Re, viss ēters ir te! Bet kultūras ministrs Nauris Puntulis ir pieņēmis lēmumu vienpusēji laust 2002. Gadā parakstīto Latvijas kultūras ministrijas un Krievijas kultūras ministrijas parakstīto vienošanos par sadarbību kultūrā. Tāpat kultūras ministrs jau paudis, ka arī Latvijas māksliniekiem vajadzētu atturēties no uzstāšanās Krievijā. Sabiedrībā bieži saka, nejauksim mākslu ar politiku vai nejauksim sportu ar politiku. Šodien Krievijas neticam ciniskā un brutālā rīcība liek mums no šī uzstādījuma atkāpties. Un to šobrīd dara visa civilizētā pasaule. Es vienlaikus apzinos, ka līdzīgi kā jebkuras sankcijas, arī šīs sankcijas nelabvēlīgi ietekmēs mūs pašus, un šis lēmums mūsu kultūras nozari, mūsu kultūra telpu nebagātinās, taču es nespēju pieļaut šobrīd nekādu sadarbības formu ar šo valsti. Atbalstam Ukraiņu tautai ministrs aicināt skaņot Ukraiņu mūziku radiostacijās, koncertos un pasākumos.